Es domāju, ka Latvijas ekonomija tad sabruks vienkārši. No nākamā gada Latvijā vairs nevarēs legāli iegādāties veipus ar dažādām garšām. Dodamies uz festivāliem, lai noskaidrotu, ko par šo aizliegumu domā apmeklētāji. Vai veipi ar garšām ir populāri tavu draugu un paziņu vidū? Draugu, jā. Noteikti, jā. Cik ļoti? Nu, katrs otrais cilvēks, ko es zinu, es teiktu, ka pīpē saltiņas. Jā. Okay, jā. Kā tu jūties par to, ka no nākamā gada aizliegs veipus ar garšām? Ja godīgi, man īsti vienalga. Pēdīgi, laikam. Es nezināju nemaz. Nē, nē, ir. Visus? Jā, ar garšām aizliegs. Paliks tikai ar tabakas un... Tas ir jau noteikti, nu, jā. Bet tikai veipi vai arī tikai džuisiņi un tā? Nu, visi, kas jums ir rokā. Un arī tie pildāmie, gan arī vienreiz lietojamie. Nebūs vairs iespēju. Es domāju, ka Latvijas ekonomija tad sabruks vienkārši. Man nīs vienalga, laikam, jā. Ok, ok. Kādas garšas jums ir iecienītas, kāds lietojas biežāk? Džuisiņi kādi? Nu jā, nu kādi. Oi, nu tagad man ir kaut kāds IVG, Pink Lemonade, laikam, bet nu... Okay. Man arī īsti vienalga, bet man ir tādi, kas man ļoti negaršo, bet tas īsti... Man ir vienalga. Viss kaut kas ar ogām vai augļiem, tie ir topā. Okay. Vai garšu aizliegums kaut kādā veidā ietekmēs tavus pīpēšanas paradumus? Es domāju, ka es viegli varētu atmest, bet nu, es došu vien, ka tabaku nekad nepīpētu. Nē. Nepāries uz kādu alternatīvu, tur cigaretēm, snusiņu, snufiņu? Nē. Alkoholu droši vien. Vai tu esi novērojis pieaugumu nelegālajā tirgu saistībā ar veipiem ar garšām? Jā, 100% man liekas jā. Es īsti nesaskaros ar to nelegālo tirgu, bet droši vien arī pēc tā aizlieguma būs un pieaugs. Būs, pieaugs un būs, man liekas, jā. Savu viedokli par garšu aizliegumu raksti komentāru.